Alfa kurs. Daudzi to apmeklē, meklējot atbildes uz dzīves lielajiem jautājumiem. Dzīves jēga, ticība, Dievs. Tomēr šis kurs ir rūpīgi jāizvērtē. Tās sniegtās atbildes bieži vien ir pārāk vienkāršotas un var maldināt tikpat lielā mērā, kā dot skaidrību. Šajā esejā mēs aplūkosim alfa kursa galvenos argumentus. Mēs iedziļināsimies tā filozofiskajos pamatos. Mēs analizēsim, kā tas pasniedz sarežģītus jautājumus, it īpaši jauniem prātiem. Visbeidzot, mēs pievērsīsimies tā galvenajam apgalvojumam, ka dzīvei bez ticības nav jēgas. Šeit nav runa par ticības noliekšanu. Runa ir par godīgumu, par intelektuālu precizitāti, par to, lai dotu cilvēkiem iespēju nonākt pie saviem secinājumiem. Visums ir pārpilns ar brīnumiem. Tā varenības reducēšana uz vienkāršotām atbildēm ir gan zinātnes, gan garīguma noniecināšana. Alfa kurs lielā mērā balstās uz Blēza Paskāla, 17. gadsimta filozofa idejām. Paskāla derība, kā tā tiek dēvēta, piedāvā azartspēli. Tici Dievam, un tu varētu iegūt mūžīgo dzīvi. Netic, un tu riskē ar mūžīgu pazušanu. Šis arguments ir kļūdains. Pirmkārt, tas pieņem, ka ir tikai viens Dievs, ignorējot neskaitāmās dievības, kuras cilvēks ir pielūgusi. Otrkārt, tas pielīdzina ticību aprēķinātam riskam, kurā nav patiesas pārliecības. Kāds Dievs atalgos šādu derību? Visbeidzot, un pats svarīgākais, Paskāla derība ignorē patiesības meklējumus. Tā prioritāti piešķir potenciālajam ieguvumam, nevis patiesai izpratnei. Tas nav ceļš uz apgaismību, tā ir intelektuāla gļēvulība. Nāve ir neatņemama dzīves sastāvdaļa. Alfa kurs cenšas sniegt mierinājumu ar solījumiem par pēcnāves dzīvi. Lai gan šī pieeja ir labvēlīga, tā rada bāžas it īpaši attiecībā uz bērniem. Iedomājieties, ka jūs skaidrojat nāvi bērnam. Jūs sakāt, ka viņu mirušais mājdzīvnieks atrodas labākā vietā. Tas varētu sniegt īslaicīgu mierinājumu. Bet kas notiek, kad bērns sāk apzināties nāves neatgriezeniskumu? Tā vietā, lai veidotu godīgas sarunas par dzīvi un nāvi, alfa kurs piedāvā vieglas atbildes. Tas var kavēt bērnu spēju attīstīt kritiskās domāšanas prasmes un drosmīgi un godīgi stāties pretī dzīves sarežģījumiem. 4. daļa – jēga materiālajā pasaulē. Alfa kurs apgalvo, ka dzīvei bez ticības nav jēgas. Šī ir dziļi kļūdaina pieeja. Jēga netiek piešķirta, tā tiek radīta. Tā rodas no mūsu attiecībām, mūsu kaislībām, mūsu ieguldījumu pasaulē. Padomājiet par zinātnieku, kurš nenogurstoši strādā, lai atrastu zāles pret kādu slimību. Vai par mākslinieku, kurš ielic savu dvēseli audeklā. Vai par aktīvistu, kurš cīnās par sociālo taisnīgumu. Vai šīs dzīves ir bezjēdzīgas tikai tāpēc, ka tās nepakļaujas konkrētai ticībai? Apgalvot, ka jēga pastāv tikai ticības ietvaros, ir ne tikai šauri, bet arī noniecina neskaitāmus cilvēkus, kuri atrod jēgu un piepildījumu laicīgās nodarbēs. 5. daļa – ticības robežas. Ticība pati par sevi nav kaut kas negatīvs. Tā var sniegt mierinājumu, kopības sajūtu un piederību. Tomēr akla ticība neapšaubām un absolūti var būt bīstama. Kad ticība diktē morāli, tā var novest pie neiecietības un ekstrēmisma. Kad ticība noraida pierādījumus, tā kavē zinātnes progresu. Un kad ticība tiek izmantota, lai attaisnotu apspiešanu, tā kļūst par kontroles instrumentu. Patiesa apgaismība nerodas no aklas pieņemšanas, bet gan no kritiskās domāšanas, no jautājumu uzdošanas, no nemitīgiem zināšanu un izpratnes meklējumiem. 6. daļa – brīnumu visums. Visums ir plašs un noslēpumains. Tas iedvesmo bijību un izbrīnu. Reducēt tā sarežģītību uz vienkāršotām atbildēm nozīmē to noniecināt. Tā vietā, lai meklētu mierinājumu dogmās, pieņemsim nezināmo ar zinātkāru un atvērtu prātu. Mudināsim uz kritisko domāšanu, debatēm un zināšanu meklējumiem. Māci saviem bērniem uzdot jautājumus, izzināt, atrast savas patiesības. Un nekad neaizmirsīsim par cilvēciskās saiknes, empātijas un kopīgās cilvēciskās pieredzes spēku kā dziļas jēgas un mērķa avotu. Visums ir pilns ar brīnumiem. Pievērsīsimies tam ar tādu pašu bijību un zinātkāri, kas virza zinātniskos atklājumus un māksliniecisko izpausmi.
Jo zināšanu un izpratnes meklējumos mēs atrodam patiesu jēgu un mērķi.